pārbrīvot, ka ņem mūs to pašu nabadzību, to pašu vienīgo, kad dzīvo paņēm. Mazi kucli, bēļiņi mums ir visi, jā. Lai visas pantas apgriež otrāk, tas patīk pratiet pielīt, kursiem skakur, buģīni, modinātājs kalk. Redz, ka bēļi nešās mājās, ka te nekā nav to pašu, kas nav. Tas jau mums jau sacīt šokē galīgi. Mati, kas savu staru riels, bija.